Kas būtu jāņem vērā, pasūtot sev jaunu kausu ātrās nomaiņas sakabi? Ja tu ej uz ekskavatoru veikalu, viņiem vajadzētu zināt pie tava ekskavatora konkrētā un tava izvēlētā standarta, lai arī kuru tu nebūtu izvēlējies, pēc kādiem izmēriem pasūtīt šo augšējo daļu. Tātad mēs nerunājam vairs par apakšējo daļu, mēs runājam par ekskavatoru augšējo daļu. Kur ir ziepi? Katrs ekskavatoru ražotājs šo mezglu konstruē pats. Un, ja tu ņemsi 21-tonnīgos ekskavatorus, dzeltenu, zaļu, zilu, gaišu dzeltenu, tumšu dzeltenu, viņiem mazliet var atšķirties šie izmēri. Un tāpēc pasūtot kausu ātrās nomaiņas sakabi, šiem augšējiem izmēriem jābūt pareiziem. Ja tu gribi pats pārbaudīt, ir 3 svarīgi izmēri. Pirmkārt, oriģinālo kausa tapu diametrs. Otrs izmērs ir strēles platums, lai tu tiec iekšā caur ausīm. Un trešais izmērs ir attālums starp tapu centriem. Tie 3 galvenie parametri. Ja kaut kur kaut kas nokļūdīsies, ja tu arī dabūsi kaut kādu lietotu sakabi, tev derēs tapu diametrs un attālums starp vaigiem, respektīvi strēles platums. Šeit šī daļa ir kustīga. Ja tev arī pastaigās attālums starp tapu centriem pa dažiem milimetriem vai centimetriem, viņi strādās. Ņem vērā, var gadīties, ka tev kausa kustības leņķa maksimālās atdures var nebūt tādas, kā ražotāja inženieris ir sākotnēji paredzējis. Tas ir risks mazliet, var gadīties dažreiz. Tātad 3 lietas. Diametrs, platums un attālums starp tapu centriem.